Re, viss ēters ir te! Satversmes tiesa savā 25 gadu jubilejā tikusi pie jaunas tiesneses. Ar opozīcijas deputātu plašu atbalstu Saeima tiesneses amatā iecēlusi valsts prezidenta padomniece Irēnu Kucinu. Tomēr debatēs deputāti nosodīja Egila Levita iesaistīšanos, virzot Kucinas kandidatūru tiesneša amatam. Turpina Madara Līcīte. Jautājums par Irēnas Kucinas iecelšanu Satversmes tiesas tiesneša amatā Saeimas darba kārtībā bija jau kopš septembra. Tad arī izskanēja, ka valsts prezidents Egils Levits, kura padomniece viņa bija līdz šim, zvanījis politiķiem un aicinājis atbalstīt Kucinas kandidatūru. Debatēs par Kucinu, kur arī Latvijas Universitātes juridiskās fakultātes asociētā profesora, izskanēja tikai labi vārdi, bet Levitam nosodījums. Viņu atbalstīt šajā amatā, bet es tiešām novēlu Kucinas kundzei, un tas būs viņas lielākais izaicinājums. Tikt vaļā no valsts prezidenta ēnas. Nav pieļaujams, ka vīrietis, izmantojot savu dominējošo stāvokli, izmantojot varu un ietekmi, neatkarīgi no tā, kādi ir bijuši mērķi palīdzēt vai sagraut šī cilvēka profesionālo izaugsmi un tālāko karjeru, šādi var rīkoties. Līdz ar to es tiešām viņu atbalstu kā sievieti. Diemžēl šis incidents ir atstājis zināmu ēnu uz visu šo procesu. Un es arī daudzi citi bija domājuši, ka pēc kaut kā tāda daudzi pretendenti vienkārši noņemt savu kandidatūru. To, ka Irēna Kucina to nav izdarījusi, es domāju, ka tas drīzāk liecina viņai par labu, tas liecina par zināmu mugru kalvu. Par Kucinas kandidatūru balsoja arī attīstībai par frakciju, kur iepriekš nebija paudusi atbalsts un frakcijas deputāts Ienese Voika un Vita Tērauda atklāja, ka valsts prezidents viņam zvanīs un lūdzis balsot par Kucinu. Šās dienas balsojumā abas deputātes nepiedalījās. Nebija nekādu iemesla, tikai procedūras varbūt nepilnību dēļ šajā mirklī izšķirties labu kandidātu neatbalstīt. Kucina norādīja, ka nekomentēs valsts prezidenta iniciatīvu par viņas virzīšanu amatā, jo tas neesot saistīts ar viņas profesionālo darbības novērtējumu. Tiesneša amats nav politisks amats, un šajās politiskajās, nezinu, to var saukt par spēlītēm vai kā citādi, es neesmu piedalījusies un nekādā gadījumā nepiedalīšos. Esot Satversmes tiesas tiesneša amatā, Kucina vēlas uzlabot dialogu ar sabiedrību, vairāk skaidrojot tiesas spriedumus. Madara Līcīte, Andris Sarma, Latvijas televīzija.